Re, viss ēters ir te! Par Latvijas vēsturē vērienīgākās narkotiku kravas 2 tonnu kokaīna ievešanas veicināšanu aizdomās tur 4 valsts ieņēmuma dienesta amatpersonas. 3 par bezdarbību, 1 par dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Un valsts policija lūgusi prokuratūru sākt krimināvajāšanu gan pret šīm 4 amatpersonām, gan vēl pret 2 citām personām. Un turpina Zando Zola Balode. 2019. Gada janvārī valsts policija ziņoja par Latvijas vēsturē lielāko narkotiku kontrabandas lietu, kadā Kokneses novada privātmājā tika atrastas 42 no Ekvadoras sūtītas kartona kastes. Ekspertīzē pierādīja, ka šajās kastēs ir gandrīz 2 tonnas ļoti augstas kvalitātes kokaīna. Tagad atklājies, ka bez cilvēkiem, kas bija tieši iesaistīti kokaīna kontrabandā, narkotiku ievešanu iespējams sekmējušas 4 valsts ieņēmuma dienesta amatpersonas. Izmeklēšanas gaitā tas ir ļoti liela apjoma darbs, tas ir gan dažādu video materiālu izvērtēšana, gan dažādu liecību savākšana. Ja? Tātad parādoties jauniem faktiem lietas izmeklēšanas laikā, tad tika izdalīta šī te jaunā krimināla lieta, kuras ietvaros tad arī tika konstatētas šīs 2 personas, ja, kuras nav amatpersonas, un arī pēc tam tika papildus vēl strādājot, tika konstatētas šīs un iesaistītās personas, kuras jau šī gadījumā mēs runājam kā pa amatpersonu. Valsts policija uzsver, ka izmeklēšana notikusi plecu pie pleca ar ieņēmumu dienesta iekšējās izmeklēšanas pārvaldi. Jau no pirmās dienas, kad sākās tā dēvētā kokaīna lieta, pirms vairākiem gadiem valsts ieņēmuma dienests ir cieši sadarbojies ar valsts policiju. Tas, ko es varu pateikt, ka šobrīd neviena no amatpersonām, šim 4 amatpersonām, par ko ir runa, nepilda darba pienākumus muļķis pārvaldē. Un tāpat kā policija, arī vidam ir ļoti svarīga, lai šī lieta iespējami ātri un objektīvi tiktu izmeklēta. Valsts policija lūgusi prokuratūru uzsākt kriminālu vajāšanu pret kopumā 6 personām, kriminālu procesu atsevišķi izdalot no tās augtās Kokneses kokaīna lietas, gan pret 2 privātpersonām, gan 4 vidamatpersonām. Zando Zola Balode, Latvijas televīzija.